Re, viss ēters ir te! Grupas Da Gamba mūziķis Valters Pūce atskaņo skaņdarbu, kurā izmantots tā sauktais crossover mūzikas starpžandrs. Grupas Daidradē tā ir ierasta prakse – savienot šķietam nesavienojumu žandru skaņdarbus. Tā gadījumā mums ir grupa Rammstein, kuru mēs sabludinām kopā ar Beethovenu un parādām, ka veidos kaut kādu jaunu pasauli, bet neizslēdzot abas tās pamata pasaules, kas ir akadēmiskā mūzika un Rammstein gadījumā industriālais metāls. Tieši crossover žandrs ir nesen tapušās izglītojušās filmas tēma. Čaikovskī un Ludvigs van Rammstein ir tapusi kā Melngalvi nama iniciatīva kultūra izglītības programmas Latvijas skolas Soma ietvaros. Stundu garā video režisori ir Dace Pūce un tas filmēts šeit, Melngalvi nama interjeros. Ar šo darbu Da Gambas skaņdarbi, dinamiski kadri un aktiera Riharda Zelezņeva stāstījums aicina pusauģu auditoriju paplašināt savas zināšanas par mūziku. Tas ir tas, ko mēs gribam panākt, lai jaunieši vairāk nāk uz akadēmiskās mūzikas koncertiem. Caur to crossover, tā kā crossovers tā kā tāds tilts, lai viņi varētu iepazīt kaut ko, ko viņi varbūt nekad nav dzirdējuši. Līdz ar to, ja viņi nezin, ka tas ir kaut kas foršs, kā viņi to var zināt. Un ar mūsu palīdzību varbūt viņi izdzird šo akadēmisko mūziku. Programmas Latvijas skolas Soma mērķis ir dot iespēju skolēniem iepazīt Latvijas kultūras norises, sasaistot tās ar mācību un audzināšanas darbu. Filma Čaikovskī un Ludvigs van Rammstein ir atrodama Latvijas skolas Somas un Melngalvi nama interneta vietnēs. Jānis Lācis, Ivo Veiss, Latvijas televīzija.